Re, viss ēters ir te! Bet Latvijā šodien sākas un līdz 27. janvārim ilgs nodarbinātības valsts aģentūras rīkotā karjeras nedēļa pilnveido prasmes iegūdi nākotnē. Tās laikā norisināsies pasākumi nevien darba meklētājiem, bet šogad arī darba devējiem un nodarbinātajiem. Par visu plašāk mēs jautāsim nodarbinātības valsts aģentūras direktorai Evitai Simpsonai. Labrīt. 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 Sarunas sākumā noteikti lūksim aktualizēt tos datus par bezdarba līmeni. Latvijā parādīsim arī skatītājiem, kā kopumā šobrīd ir ar bezdarba līmeni mūsu valstī un kā tad tas izskatās par reģioniem. Pagājušo gadu noslēdzām ar 6,1% reģistrētā bezdarba līmeni, kas bija vairāk nekā 53 tūkstoši reģistrētu bezdarbnieku. Bet jāsaka, ka, ja mēs salīdzinām ar gadu iepriekš, tātad ar 21. gada izskaņu, tad bezdarba līmenis samazinājās pagājušā gada laikā par 0,6% un tātad no 6,7% 21. gada decembrī līdz 6,1% 22. gada decembrī. Raksturīgi Latvijas darba tirgum, ka rudens ziemas mēnešos bezdarba līmenis nedaudz pieaug, tas notiek arī šobrīd, un operatīvie dati liecina, ka šobrīd esam sasnieguši 6,2% bezdarba rādītāju, bet šobrīd tie dati nav satraucoši, un ņemot vērā, ka ir beigušies sezonas darba, tā ir tāda ierasta parādība. Jā, un savukārt, ja mēs lūkojamies uz reģioniem un bezdarba sadalījumu, tad redzam, ka jau tradicionāli Rīgas reģionā vislabākā situācija, tur reģistrētais bezdarbs mazliet pār 4%. Un kā jau parasti, atkal visaugstākais ir Latgales reģionā, un tas ir krietni augstāks, pusaugstāks nekā citu vietu Latvijā un vairāk reizes augstāks nekā Rīgā un Rīgas reģionā. Jā, situācija Latgalē joprojām ir salīdzinoši slikta nodarbinātības jomā nekā pārējā valstī, bet jāsaka, ka arī Latgalē bezdarba līmenis ir krities. Tas mēs vēl nelielu laiku iepriekš runājām par 15 un pat 16% reģistrētā bezdarba līmeni Latgalē. Tā kā pozitīva tendence ir arī Latgales reģionā, arī Latgalē veidojas jaunas darba vietas un cilvēki vairāk iekārtojas darbā. Un kas vēl jāmin pie pozitīvajām ziņām, ka visā valsts teritorijā, visos reģionies ir samazinājies arī ilgstošo bezdarbnieku skaits, tātad arī cilvēki, kas ilgstoši ir bijuši ārpus darba tirgus, atrod darbu un iekārtojas darbā. Kāds ir tā saucamais vidējais bezdarbnieku portrets? Nu, mēs skatāmies par dzimumiem, pa izglītības līmeņiem, pa vecuma kategorijām. Jāsaka, tā pavisam tādos lielos vilcienos, tad vidējais statistiskais bezdarbnieks šobrīd ir sieviete vecumā virs 50 gadiem ar iegūtu profesionālo vidējo izglītību. Jāsaka, ka pandēmijas laikā mazliet mainījās tātad proporcijas starp izglītības rādītājiem bezdarbnieku vidū nedaudz pieauga to klientu skaits, kas ir iegūši augstāko izglītību, bet tādu statistisko portretu tas nav izmainījis un joprojām galvenokārt dominē vidējā profesionālā. Neskatoties to, ka patiešām šobrīd pārdzīvo ļoti nopietnu ekonomisko krīzi, bezdarba līmenis, kā jūs teicāt, ir pat samazinājies, ja mēs salīdzinām ar gadu iepriekš. Bet nu, tomēr tika runāts gan par plānotām dažādām kolektīvām atlaišanām un par to, ka vispār darba devēji nonākot grūtā situācijā būs spiest atlaist cilvēkus. Kā tas šobrīd ir? Šobrīd arī varam atskatīties uz 2022. gadu, tad gada laikā tika saņemti 30 darba devēju paziņojumi par plānotām un arī daļai īstenotām kolektīvajām atlaišanām, un tas skāra nedaudz vairāk kā 1600 nodarbinātos. Un atkal, ja mēs salīdzinām ar periodu iepriekš, tad šis rādītājs nebija augsts, un tas bija tāds vidējs periodā. Kādās nozarēs notika kolektīvās atlaišanas? Nozars bija dažādas. Jāsaka, bija arī tādas nozars, kas ir it kā ļoti aktīvas un meklē darbinieks, kā IKT joms pārstāv, bija arī daži finanšu uzņēmumi, bet tas bija vairāk saistīts ar restruktūrizāciju un tādēļ arī tika un tas neskāra lielu darbinieku skaitu. Bija arī ražojoši uzņēmumi, tā kā nozars patiesībā bija pārstāvētas ļoti plaši. Kāda šobrīd ir situācija ar brīvajām vakancēm darba tirgū, cik daudz to ir un arī kādās nozarēs? Vakanču ir daudz, vairāk kā 18 tūkstoši reģistrētu brīvu darbu vietu šobrīd nodarbinātības valsts aģentūras reģistrā.
Jāsaka, ka vislielākais vakanču īpatsvars ir vidējas vai zemes kvalifikācijas profesijās, bet tas ir arī likumsakarīgi, jo šajās profesijās ir vislielākā darbinieku mainība un tādēļ arī darba devēji visvairāk meklē. Ja runājam par nozarēm, tad tā ir būvniecība, apstrādes rūpniecība, transports loģistika, tas ir no tādām zemes vai vidējas kvalifikācijas profesijām un atkal, ja skatāmies uz augstas kvalifikācijas, tad tā ir IKT joma, tāpat arī finanšu sektors, arī administratīvā vadība un tam līdzīgi. Šogad ir palielināts finansiāla atbalsta apmērs vairākos nodarbinātības valsts aģentūras pakalpojumos un arī nodarbinātības pasākumos. Iezīmēt lūdzu mazliet plašāk par to. Līdz ar izmaiņām minimālajā algā, tātad mainās arī mūsu atbalsta lielums un tas skar lielāko daļu nodarbinātības pasākumu gan subsidētajās darba vietās iesaistītos klientus, gan arī skolēnu vasarā. Tātad atbalsts būs 310 eiro par vienu skolēnu nodarbināšanu. Vai jau ir zināms, cik skolēnus varēs nodarbināt? Plānojam, ka arī šogad būs iespēja nodarbināt tikpat daudz skolēnus, kā tas bija pagājušajā gadā. Tātad apmēram 10 tūkstoši skolēniem būs iespēja strādāt arī šajā vasarā. Mēs zinām, ka kara ietekmē daudz, vairāk 10 000 Ukrainas civiliedzīvotāji ieradās arī Latvijā. Kā šobrīd ir ar viņiem? Kāds atbalsts ir paredzēts viņiem? Cik vispār daudz ir vēršušies arī nodarbinātības valsts aģentūrā? Tad vispārēju informāciju pirmreizēju atbalstu ir saņēmuši vairāk kā 17 000 Ukrainas civiliedzīvotāji, kas ir saņēmuši konsultācijas par viņu iespējām Latvijā, par to, kā viņi var iesaistīties Latvijas darba tirgu, arī saņemt atbalstu no nodarbinātības valsts aģentūras, arī iesaistīties valsts valodas apmācībā. Kā klienti, bezdarbnieki pie mums šobrīd ir reģistrējušies nedaudz vairāk kā 4 000 Ukrainas civiliedzīvotāji, bet kas arī būtiski vairāk kā 10 000 ir saņēmuši atbalstu nodarbinātības uzsākšanai, tātad šo vienreizējo pabalstu, un tas liecina par to, ka vairāk kā 10 000 Ukrainas civiliedzīvotāji ir Latvijas darba tirgu un šobrīd ir nodarbināti Latvijā. Un noteikti daudz no viņiem mēs arī sastāpam savas ikdienas gaitās veikalos, dažādās arī iestādēs. Vēl šī nedēļa ir karjeras nedēļa, būtiskākos akcents lūdzu iezīmējiet. Jā, jūs jau sākumā minējāt, piesakot, tātad šogad galvenais akcents un varbūt izmaiņas to, ka tas nav vērsts tikai uz mūsu klientiem, bezdarbniekiem, darba meklētājiem, bet ik vienu interesentu arī nodarbinātām personām. Tātad ieejot aģentūras mājaslapā, izvēloties sadaļu karjeras nedēļa 2023 var atrast sevi interesējošo pasākumu vai aktivitāti un aizpildot pieteikumu anketu pieteikties dalībai. Jāsaka, ka interese ir ļoti liela. Esam izsludinājuši arī papildus meistarklases un tātad interesentus aicinu apmeklēt mājaslapu, izvēlēties aktivitāti un pieteikties, jo tiešām interesē.